1-0. Bet nu atgriezīsimies tagadnē, Rīgā, Biķerniekos, kur mūs kādā slapjā pamatīgi pielijušā dienā uz starta strīpes pacietīgi gaidīja jaunākais no Jeep Cherokee saimes pārstāvjiem. Kā zināms, Jeep ir visu pasaules džipu tēvs, jo tieši pateicoties šai kompānijai, kurā ar 4S4 automobiļu ražošanu nodarbojas jau apaļus 72 gadus, tautā ir iegājis niķis visus apfitniekus saukt tieši šajā vārdā. Šodien indiāņu cilts virsaiti nodosim vērtēšanai kādai mūsmāju televīzijas teātra un arī dzen kīno zvaigznei. Intars Rešetins, aktieris. Karjeru sācis Rūjienas amatieru teātrī. Dailes teātrī strādā kopš 1999. gada, turklāt šosezonu debitē režisora amplua. Plašāku atpazīstamību ieguvis televīzijas daudzsēriju filmā Likteņa līdumnieki, filmējies daudzos seriālos, kā arī filmās Rīgas sargi un Sapņu komanda. Ārpus teātra vada dažādus pasākumus, pilsētu un sporta svētkus, arī kāzas, brīvajā laikā aizraujas ar makšķerēšanu. Tas, kas šovakar te notika, ir nejēdzīgs pārpratums. Un es ceru, ka tev rīt pašam pietiks prāta, lai no tā visa publiski atteiktos. Trener! Esam uzzinājuši, ka tu esi pievērsies makšķerēšanai. Nezinu, vai sen, bet tas ir... Viens no procesiem, kas man aizrauja. Jā. Un tas ir gaisā gan vasarā, gan rudenī, gan ziemā? Ziemā noteikti nē. Pirmkārt, alkoholu es nelietoju. Nu, ziemā ir augsti, vienmēr vīrs ildās. Nu, ne visi, bet daži. Un man ir ļoti bail no plānā ledus. Es piesaistu tajā visā. Nu, zinu, ka Latvijā ir diezgan daudz cilvēku, kas ar copi mēģina relaksēties. Vai tā ir vienīgā vieta vai viena no daudzajām, kur tu izslēdzies, vai tu tieši pieslēdzies kaut kādam enerģijas avotam? Es esmu noteikti viens no tiem, kas brauc ne tikai copēt, lai iegūtu zīves, bet arī noķert to prieku, kad mostas daba, kā dzied putni, un mēģināt arī atslēgties no visām ikdienas negācijām. Sava viena mazā būdiņa, hermetiskā vienība, kurā mēs varam pārvietoties un teorētiski atslēgties no ikdienas, ir arī automobils, vai tas tavā gadījumā arī palīdz? Jā, auto tā ir tāda neatkarības sajūta, tāda, nu, varbūt citam varenības pazīme, ja? Nu, šis auto ir diezgan varens, nu. Jā, ar to šodien būs jābrauc, tāpēc es to nojaušu, es saprotu, ka ir tiešām, ka par varenību. Super, jā, super. Paldies, ka uzveicināt man tieši tai reizē, kad ir šis auto. Tas ir saistība ar makšķerēšanu, pievelk skatu varbūt? Pirmkārt, vizuāli man ir svarīgi, ja es izvēlos auto, man ir svarīgi vizuālais. Nu, šis uzrunā noteikti, jā. Un ne tas, ka man būtu kaut kāda mazo krāniņa sindroms, kas ir izplatīts Latvijā, bet, nu, bet. Patīk, bet, nu, patīk, vizuāli patīk, jā, uzrunā, jā. Vienmēr ir bijusi vēlme. Nu, ir jau tā, kad mēs uz ielām, kad brauc smukas mašīnas, mēdzam atskatīties, tāpat kā uz smukām sievietēm. Nestādies to, ar ko mēs paši pārvietojamies vai kas mums atrodas blakus. Nu, tā ir. Tas ir dabā iekārtots. Nu, šis ir auto, uz kuru es arī šeit tad mēdzu atskatīties arī uz iepriekšējiem brāļiem gada gājuma ziņā. Šodien uz Jeep Grand Cherokee ļausim atskatīties citiem, jo nu ir pienācis laiks ar to doties trasē. Iespējams, kartodroms nav tā labākā vieta, pa kuru vizināties ar šādu automobili. Bet no otras puses, tieši šeit mēs vislabāk varēsim izjust, cik patiesībā šis automobilis ir stabils un manevrētspējīgs. Daudzas īstenībā varētu būt sapņu mašīnas, ja būtu tās naudas, jo jauna mašīna jau ir laba, nu, ne tikai konkrētas markas, vai tur BMW, vai Audi, vai Volvo vienalga. Jauns ir jauns, un mūsdienās jau tie autoražotāji tomēr ir attīstījušies tik tālu, gan tehniski, gan arī dizaina elementi, kad, nu, tās pamatvajadzības apmierināt nav nemaz tik grūti. Vienīgais, kas ir tas naudas vienība trūkums tavā kontā, kas ļautu realizēt kaut kādus sapņus.
kamēr Inters vizinās pa asfaltētajiem līkumiem un peļķiem, nedaudz plašāk pievērsīsimies mūsu šīs dienas testa objektam – Jeep Grand Cherokee. Šo auto nevar saukt par pilnībā jaunu, bet drīzāk gan pielāgotu mūsdienu prasībām. Tā saucamais facelift ir atnesis Jeep flagmanim jaunu vizuālo noformējumu, jaunas lampas, bamperus un sliekšņus. Salonā izmaiņas gan ir jūtamākas. Iespējams, pie vainas ir sadarbība ar itāļu kompāniju Fiat, kuras pārziņā ir nonācis Jeep. Tehniski svarīgākā ziņa ir tā, ka turmāk visas Grand Cherokee modifikācijas tiks aprīkotas ar 8 pakāpju automātisko ātrumkārbu. Zinēja paletē, joprojām pieejami gan ekonomiski V6 dīzeļi, gan jaudīgi V8 benzīna motori. Un kas ir pats pārsteidzošākais? Neskatoties uz savu reprezentablo tēlu un izturīgo tehniku, Grand Cherokee pilnīgi droši varētu saukt par cenas ziņā lētāko no luksus klases apvidniekiem. Šī automobiļa starta cena ir aptuveni 46 000 eiro, un mūsu testa auto, kurš aprīkots ar 3 litru V6 turbo dīzeli ar jaunās paaudzes 8 pakāpju automātu, kurš ir nopakots līdz ausīm un ir vienā no dārgākajām komplektācijām ar nosaukumu Summit, maksā tikai 56 000 eiro. Par šādu naudu pie vācu konkurentiem jūs labākajā gadījumā varētu iegūt pieticīgi aprīkotus līdziniekus. Piemēram, BMW X5 pat lētākajā komplektācijā par šādu naudu nemaz nav iespējams nopirkt. Katru dienu varētu šitā rīt iesākt ar kaut kādas jaunas mašīnas testēšanu. Nu, laikam jau pārvietošanās līdzeklis, jo nedrīkst jau pārāk ļoti pieķerties lietām. Es atceros, kāds man bija kamols kaklā, kad es pārdevu savu pirmo auto. Nu, tā kā gandrīz uz pinkšķi jau vilka, bet... Kas tas bija? Pirmais auto bija 626. Mazda. 88. Gada. Tas bija... Kurš gads? Kaut kāds 99. Ja tu nopērc savu sapņu mašīnu, un tad jau tu, protams, viņu iemīļo, un tad jau tas ir mazliet vairāk kā no punkta A uz punktu B līdzeklis, bet nu tā cenšos tomēr to uztvert vairāk kā auto, nevis kā mīļoto sievieti. Nekad braucu pēc atļautajiem standartiem, cenšos nepārkāpt. Un acīs tāda nevainība. Tieši tā. Profesija tāda. Nē, nu sanāk arī paskriet, kad ir kaut kāda pasākuma no viena uz otru, kad tu lidot, bet nu tā, lai ļaunprātīgi izmantot kaut kādu savu seju vai kaut kā tā, vai kaut kādu tieksmi, kaut kā apdzīt, nu, pārgalvīgi īpaši neaizraujos. Cevišķi man vēl sieva to aizliec darīt, tā kā neliekšos, jā, īsti vīri ir zem tupeles. Here we are now. Pēc mūsu domām šis ir piemērotākais mirklis, lai dotos reklāmas pauzē. Uzsmērētus viesmaizes un pēc brītiņa būtu atpakaļ pie TV ekrāniem. Raidījuma otrajā daļā kopā ar Intaru Rešetino turpināsim vērtēt Jeep Grand Cherokee. Kopā ar Davidu Guldhārdu dosimies uz Kūbu, kā arī uzzināsim, cik svarīga sacīkšu braucējām ir laba reakcija. Atgriežamies raidījumā Tavs auto. Turpinājumā kopā ar Davidu Guldhārdu dosimies uz Kūbu, kā arī uzzināsim, cik svarīga sacīkšu braucējiem ir laba reakcija. Bet pirms tam aktiera Intara Rešetina kompānijā finalizēsim emocijas, kuras mums radušās vērtējot jauno Jeep Grand Cherokee. Un sāksim ar dizainu. Jā, ir labi. Nu, ir salīdzinoši agresīvi, kas ir 21. Gadsimta auto. Viens no tādiem dizaina elementiem. Vērojams arī. Agresīvāki, ja, visi? Nu, tas jau tā kā piesaista. Nu. Es domāju, arī mērķa auditorija uz šādām lietām varētu tā kā bet smaidīgs, vairāk. Labdavīgs. Nevarētu piesaistīt, kāpēc ir agresīvi purni vienmēr. Jo agresīvāk, jo it kā... Jo liekas, ka tur apakšā vairāk neģeri skrien. Tāds tā jūs ir. Nu, pirmais, kas jau iekāpjot iekšā no tevi piefiksēja, bija tas, ka es akcentēju to, kā smaržo jauns auto. Nu, to Latvijas Nokia, ja, flakoniņos tirgot jauno auto smaržu, tas būtu labi. Nu, panelis netraucē, salons skaists. Un tas, mēs redzam, kur mēs atrodamies.
touchscreens, tas ir ļoti labi, jā. Nekas tāds ārišķīgs, vienkāršs, nekādi bruļiki nav, nekādi spīdumiņi nav, nevajadzīgo. Nu, skaņa vienkārši ir ļoti labi. Apsādāts, nošūts, viss ir labi. Galvenais ir tas, ka nekas nekrīt acīs. Ja nu, vienīgi... Tomēr tā 3 litra dīzeļa vietā vajadzētu kaut kādu, nu, tā 5 litrīgu benzīnieku, ne? Nu, ko ir, nu, tā ir? Jeep, American. Nu, tas amerikāņiem, bet redz, amerikāņi arī viss lielās mašīnas, es domāju, jau seko līdz pasaules tendencēm. Nu, proti uz to ekonomiju. Es gan pieļauju, ka šis varētu būt modelis, kas ir radīts Eiropas tirgumu, bet nu, viņam arī skatās, kas notiek tur pasaulē. Nu, cenšas taču savu preci notirgot pēc iespējas ejošāk padarīt. Apdrošināciju. Jā, es to vienu līkumiņu paņēmu mazliet ātrāk, bet šoreiz tajā līkumiņā bija, tu jūti tā. Nu jā, tā. Nu kā jau džipēdīgajām mašīnām, nu, viņi ir tādi svārstīgi. Nu, šis nav tas lielākais kuģis, viņš ir tāds, nu, arī liels, bet tajā pašā ziņā tāds piezemētāks. Nu, nav tās ārišķības arī gaitā. Nu, viņš tā nešūpojās tik ļoti. Nu, tā laiva ir, nu, tu jūties droši, ka tu brauc, ka tu vadi to auto, nevis, ka tu tagad, nu, nezinu, kas būs aiz tā līkuma. Nē, nu, zini, diezgan dinamiski ir. Nē, labi. Man gan autiņš ir mazliet agresīvāks, bet pietiekami auti šeit ir. Tāds uzrāviens brīdi. Nu, baigas beņķī tev neiedziešu. Bet prieku sagādā. Gaita laba stūra griežās maksimāli tālu, kā man patīk. Nekādus baigos mīnus es nevaru nosaukt. Nu tā. Buržojiem? Nē, nu, ja nopietni. Es domāju, ka cena priekš mašīnas ir salīdzinoši labi, ja mēs salīdzinām ar konkurējošiem izmēru ziņā džipiem. Nu, parastais latviets noteikti to nevar atļauties, bet viņi atstāja pietiekam arī zolīdu iespaidu, tā kā es domāju, arī kaut kādi firmu vadītāji droši. Mājasaimnieces gluži nebrauks ar šo auto, bet ja vīri pelna labi, es domāju, ka var dāvināt arī mīļotajām sievietēm šādu veidu auto. Protams, varbūt, ka citu krāsu, bet tas jau gaumas jautājums. Tik tālu par jauno Jeep Grand Cherokee. Un ņemot vērā, ka tuvākajās nedēļās lietus būs arvien biežāks laika prognožu viesis. Šādu un līdzīgu SUV automobiļu liederība ne tikai mūsu, bet arī ikviena patērētāja acīs turpmākajos mēnešos tikai un vienīgi augs. Bet pagaidām paliksim pie asfalta un straujiem līkumiem. Un raidījuma turpinājumā kopā ar Formula 1 pilotiem Niko Rosbergu un Luisu Hamiltonu ielūkosimies F1 aizkulisēs. Raidījumu piedāvā Riepu centri Pirelli Keypoint.